Laima Randevu festivālā pulcēsies 45 mākslinieki no 14 valstīm. Uz vienas skatuves būs gan pasaules zvaigznes, gan jauni talenti un iemīļoti pašmāju dziedātāji. Es domāju, no jebkuram dziedātājam tas ir foršs uz liels skatuves ar tādu pamatīgu bendu. Spēlēt savu mūziku, dziedāt savas dziesmas, nu, tas vienmēr ir ļoti tā pacilājoši. Un savukārt no tādas emocionālās puses, es domāju, tas ir tik jauki, ka mēs varam Latvijā, šeit Jūrmalā uz vietas arī visu to apkārtējo kaimiņu, tādu nelielu burziņu šeit saglabāt. Šī vakara koncerts būs veltīts atbalstam Ukrainai. Koncerts izcelsies ar spilgtiem priekšnesumiem un ļaus ukraiņu māksliniekiem atgādināt par asiņaino karu viņu dzimtenē. Ziniet, no domas par Ukrainu visu laiku katru dienu ir. Rīts sāks un diena beidzas ar to, kas tur notiek. Kad viņi atbrauc, piemēram, manas balets, viņi ienās pie manas sētā, es uzreiz sāku raudāt. A, viņi pilnīgi spēcīgs tādi man pretī. Es domāju, vat pareizi, vat tā mums vajag. Man vajadzēja parādīt, ka te viņi ir, lai neaizmirst. Cilvēki aizmirst. Viss notiek, nu jā, tur kaut kur, ne jau pie mums. Man bija jāparāda, cik viņi labi mākslinieki, cik viņi labi dziedātāji, cik viņi skaisti cilvēki. Ročinā muzikaļinā pomoši pribūvēja. Ukrainas operas dziedātāja Marija Maksakova pēc Krievijas sāktā kara turpina sniegt koncertus Ukrainas pilsētās, neskatoties uz šāviņiem un raķetēm. Tomēr viņa uzskata, ka viņas balss var plašāk un skaļāk izskanēt ārpus Ukrainas, kas arī ir viņas svarīgākais mērķis – piesaistīt uzmanību Ukrainas cīņai. Каждый раз, когда я погружаюсь в атмосферу фестиваля, я понимаю, что фестиваль напоминает всему миру о том, как важно поддерживать Украину. Katru reizi iegrimstot festivāla atmosfērā, saprotu, ka festivāls visai pasaulē atgādina, cik svarīgi ir atbalstīt Ukrainu. Jā, protams, Ukraina cīnās drosmīgi, bet tomēr uzvara vēl ir jāpanāk. Tāpēc ir svarīgi, lai nezust uzmanību atbalstam. Ja tas būtu tikpat liels, kādu to sniedz Baltijas valsts un konkrēti Latvija, ja visi pārējie, piemēram, ASV palīdzētu tikpat, tad protams, uzvar jau sen būtu sasniegt. Tāpēc es priecājos, ka mēs visi esam šeit, sniedzot lielu ieguldījumu, tostarp politisku. Kā ierasts, vairāki mākslinieki dziedās ar Laimu Vaikuli duetā, un viens no tiem varētu būt šī gada Eirovīzijas uzvarētājs Nemo no Šveices. Man gribas, lai cilvēki pierod pie tā, ka mēs esam visi dažādi. Dažādas valodas, dažādas valsts, un vispār mēs esam dažādi. Un pie tā ir jāpierod. Festivāls nav tikai par mūziku. Tas ir par mīlestību, atbalstu un draudzību. Здесь всегда все просто. Šeit vienmēr viss ir vienkārši, visi vienmēr par visu iepriekš ir padomājuši. Jūs vienkārši jūtaties kā mākonī, kā ļoti vērtīgs mākslinieks. Ja nezināju, svirkcenam artistam. Ko vispār jums personīgi nozīmē šis festivāls? Man pirmkārt es nepaliek vecāk. Tāpēc, kad apkārt man jauni muzikanti, jauni izpildītāji, es dziedu duets, es iemācos, pierodu pie tiem ritmiem, kas tagad jaunie. Piemēram, es tagad dziedu ukraiņu valodā. Denis Benke, Latvijas televīzija.